Skaļi un koši noslēdzies mūzikas festivāls Pozitīvus. Lai gan vakara gaitā festivālā netrūka aizraujošu deju un krāšņu šovu, likumsargi vērtēja, ka pasākums noritējas bez būtiskiem starpgadījumiem. Un plašāk kolēģis Zandas Ozols Balodas reportāžā. Festivāla otrā diena solīja pasākuma kulmināciju. Jo tuvāk vakaram, jo vairāk cilvēku sāka plūst Pozitīvus virzienā. Festivāla apkārtnē daudz likumsargu gan pašvaldības, gan valsts, gan arī privātu kārtības nodrošinātāju. Un arī tādu, kas uz četrām kājām, lai pārliecinātos, vai festivāla teritorijā nav aizliegtu vīlu. Tikmēr iekšpusē ar katru minūti atmosfēra uzlādējas arvien vairāk, un katrs pretimnācējs ir krāšņāks par iepriekšējo. Kā jūs iepriecināsiet cilvēkus? Ar savu izskatu. Ja pasties apkārt, visi pievērš uzmanību un ir ļoti laimīgi, smaidīgi. Un jūs visu vakaru to staigāsiet? Tā ir planā, tā ir planā. Lai nepazūd viens. Jūs pusdienām jātiek rītā. Jūs pusdienām ir jātiek kopā. Es jūtos ļoti labi. Festivāla teritorija ir ietērta tādā kā dūmakā, taču tie ir putekļi, ko lielā sausuma dēļ uzjundā katra apmeklētāja spērtie soļi. Jo tuvāk pusnaktī, jo skaļāk, jo vairāk mūzikas, jo vairāk dejotāju. Tur ir koncerts, te ir koncerts, tur ir koncerts. Viss notiek reizu. Ēst ir, padzerties ir. Te pat dzeramais, rekord, dzeramais ūdens pa brīvus. Lielākā daļa sastapto ieradušies, lai redzētu festivāla galveno naglu Sēmu Smitu un viņa grandiozo uzstāšanos. Precīzi solītajā laikā mūziķis ir uz skatuves. Šī ir paša atmosfēra, un Sēmu Smitu nevēlēs garām viennozīmīgi. Stils, tas ir stils. Kā viņš sevi parāda. Tas ir šovs. Pozitīvus noslēdzās šonakt festivāla vārtus slēdzot trijos naktī. Precīzi tā apmeklētāju skaits vēl tiek rēķināts. Zināms, ka tas skaitāms tūkstošos. Un uz šī fona policija norāda, ka festivāls noritējas bez būtiskiem starpgadījumiem. Zandozo Balodē, Garškovļevskis, Latvijas televīzija.